Kopā ar mums Guntas Vaičules vīrs Mārtiņš saņemas apskatīt auto, kurš atvests no avārijas vietas, balvu novada Rugājos. Mazā meitiņa, kura brauc citā auto, tēti nelaiž vaļā. Viņš ietriecās šitienas durvīs. Šeit ietriecās un tālāk jau tālāk mums sagriez un, nezinu, 4-5 kuliņi varbūt. Ja es būtu bremzējis, pats nebūtu apstājies. Viņš bez apstāšanās vienkārši iebrauca sānā un viss tālāk jau kuliņi un stikli. Neatliekamo palīdzību viņi sauca paši. Dzērāja šoferis bija aizmucis. Mamma ar tanti aizveda, viņam bija tāds smagāks, nesmagāks tas bija. Priekš tādas avārijas. Mani, nē, es pēc tam vēlāk pa paši aizbraucām drošības pēc sataisajām uzņēmumus un viss kārtībā mums tikai nobrāzumi. Sestdien Valmierā Latvijas čempionātā vieglatlētikā Gunta Vaičula izpildīja Parīzes olimpisko spēļu normatīvu 400 metru sprintā. Atgriežoties mājās, sajūtas bija fantastiskas. Līdz dzērāja šoferis viņus gandrīz nogalināja. Ja kaut viens aizdomāsies par saviem līdzcilvēkiem, kas atpūšās lieto alkoholu, un arī ja paši būs atbildīgāki, es nezinu, tas viss ir tā vērts par to stāstīt, jo šī varēja būt milzīga traģēdija. Dzērušais brauca viens un iebēga mežā. Viņu meklēja visi, arī dzīves biedre, kuras auto viņš bija paņēmis. Pirmais pūtiens bija 2,4 un pēc 15 minūtēm 2,37. Bet trakākais ir, ka tie viņa draugi, kas atbrauca, visi zina, ka viņš bija pie stūres un visi aizstāv viņu. Es ceru, ka šī būs Latvijā kā paraugprāva. Gunta aicina vismaz līdz cilvēkus nepieļaut dzērušu cilvēku sēšanos pie stūres. Arī šis dzērušais brauca no ballītes. Tas mani sāpina visvairāk, ka mēs sabiedrība varam tādi būt, ka mēs varam būt tādi, kas atļauj saviem dzērušiem šoferiem tikt pie mašīnām. Automašīna visi drošības spilveni pasargāja mums no... Vispār man ir tikai kaut kādi mazi sagriezumi no maziem stikliem, un šeit tad es vēl atrodu kaut kādu iedūrušos kaut kur, un kaut kādi mazi nobrāzumi, protams, ir saspazmējies viss kakls un tā, bet tas viss atrisināsies, tas ir štruns. Valsts policija apstiprina, ka šoferis savu vainu atzīst. Kad būs noteikts visu četru avārijā cietušo cilvēku traumu smagums, tad būs skaidrs apsūdzības pants. Tiesas ārstēšanu, tad tiks nozīmēta katram cietošajam tiesu medicīniskā ekspertīze, un tiesu medicīnas eksperts jau sniegs savu atzinumu par nesazbojumu smagumu pakāpi. Pēc kā krimināla procesa tiks kvalificēts pēc noteikta panta un daļas. Viņš ir nopratināts un palīstinājies, ja viņš ir nopratināts kā persona, pret kuru uzsaks krimināla procesa. Jūs neuzskatāt, ka viņš vēl kādu var apdraudēt? Es nevaru jums komentēt par izvēlēto procedūru. Bet Gunta soli drīzumā sāk trenēties un noteikti aizstāvēt Latvijas karoga krāsas Parīzē. Parīzē es būšu stipra un pārliecināta par to, ka es staigāju pa šo zemi, un kur man ir jābūt un kas man ir jādara, kas man ir jānes cilvēkiem, jāstāsta un jāiedvesmo, cik tas ir iespējams, jo tā ir milzīga dieva dāvana, par ko es nekad nebeigšu pateikties. Aikīns Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.